Es varēšu tikt iekšā? Bet jūs zināt, ka, lai jūs varētu tikt iekšā, ka jums bija jāpazūt dispečerim un jāpazūt autobusu. Tiešām? Mums ir speciāli jāpazūt autobusu, lai mēs varētu tikt iekšā? Jā. Konkursa rezultātā autotransporta direkcija, ko pārauga Satiksmes ministrija, noslēgusi līgumu ar uzņēmumu Liepājas autobusu parks uz 10 gadiem par pasažieru pārvadājumu nodrošināšanu Ogres novadā. Iedzīvotāji ziņo, ka jūlijā, darbu sākot jauniem pārvadātājiem, ogrieniešiem ir ne tikai problēmas ar atceltiem autobusu reisiem, ierobežots esot arī iespējas pakalpojumu izmantot cilvēkiem ar kustību traucējumiem vai jauniem vecākiem ar bērnu ratiem. Jums ir podziņa! Tātad jums ir jābūt jau nodrošinātam tam, lai mēs tiekam iekšā. Jūs apmierinātu, ja jums tā būtu jādara? No, bet ko var izdāvēt, ko darīt? Tad es atvainojos, ja jums ir tāda podziņa, tātad jūsu pienākumos okay. ir nodrošināt. Ok. Nevis man ir kādam jāzvana. Kā ogrieniešiem Aleksandram un Soltai skaidro Liepājas autobusa parka autobusa vadītājs, lai varētu pārvietoties ar autobusu, brauciens esot iepriekš jāpiesaka. Bet tas nebija smieklīgi, ka viņš man atbild, jūs zvanat dežurantam. Kur ir rakstīts, ka man ir jāzvana, jāpiesaka? Nu nekur, es te lasu, nu kur tas ir rakstīts? Ja viņam uz autobusu ir tā podziņa, ka viņam ir jānodrošina, nu es nevaru ieplānot, ka es, tad, kad es nākšu un es redzu, ka viņš ir, tad es ar viņu braukšu. Nevis, es ļoti atvainojos, es tādā datumā tikos un tikos braukšu, nu smieklīgi noliekas. Tagad viņš man arī saka, salokiet ratus. Kā? Nu tad iznāca ārā, paņem bērnu vai es paņemšu bērnu, tu saloki tos ratus, nu tad palīdzi man. Nu šai komunikācijai ir jābūt apusējai. Nu, ikdiena nav ērti, ja tev pielāgojas tur vienam vai diviem reisiem dienā, kad tu vari aizbraukt. Bet es, nu, tā kā man nav noteikta darba laika, kad es braucu, tad es varētu var kaut kā sarunāt. Diemžēl ar līdzīgu situāciju abi saskāršies jau iepriekš. Šīs nedēļas pieredze brīvdienu, kad viņš, diemžēl, nemācēja nolaist pacēlēju, viņš vienkārši aizbrauca projām. Vai es, nu, varu salocīt un iecelt iekšā pati vai nē? Es viņam saku, es nevaru iecelt ratus, nu, turēt bērnu uz rokām, vēl iecelt ratus iekšā, nu, tad neko. Kad es vēl nezināju, ka vajag uzzināt, ka ir pielāgoti autobusi, man bija, tā kā bija vienu reizi man palīdzēja iekapt, otru reizi man atteicā. Un, nu, un tad es, tā, baigi nerēķinājos ar to, ka, nu, ka es varu aizbraukt ar autobusu, diemžēl. Ogres noda pašvaldība jau vairāk kārt vērsies Satiksmes ministrijā ar aicinājumu sakārtot pastāvošās problēmas Ogres nodā ar pārvadātāju Liepājas autobusu parks. Savukārt, neizpildot reisus 1. septembrī, tostarp skolēnu reizu, Ogres nodomes deputāti lēma un pieprasīja ministru prezidentu Krišjāni Kariņu izsludināt ārkārtas situāciju novadā saistībā ar ielgušajām problēmām sabiedriskajos pārvadājumos. Pašvaldība skaidro, ka jau 3 mēnešus vietvara regulāri saņem iedzīvotāju sūdzības par pārvadātāju un uzskata, ka šobrīd nodā ir ārkārtas situācija, kas jārisina valsts līmenī. Ja neiekļāva to, ka jānodrošina braukšanu cilvēkiem īpašām vajadzībām un māmiņām, kuras paliek uz ielas, kaut kas nav pareizi. Kaut kas nav pareizi ar uzstādījumiem. Un vēl viena liela problēma ir, kad autobusu parks vairāk nepublicē mājaslapā reises, kuras viņi atceļogrē. Tas nozīmē to, ka mums ir pārliecība, ka šie reizi ir. Vecāki paliek savus bērnus uz skolu, viņi ir tas pietur, bet viņi nekur nevar aizbraukt. Tas nav pareizi, tas ir nepieļaujami. Ja? Un ir jāatzīst, ka šis līgums, kas ir noslēgts, viņš ir nekvalitatīvs. Mēs gribam tādu pašu pakalpojumu kvalitāti, kāda mums bija. Kāpēc mums ir jāsamierinās ar kaut ko sliktāku? Ja Linkaiša kungs 900 sekundēs var pateikt, ka viss ir normāli, tad mēs neuzskatām normāli, kad cilvēki tīpšām vajadzībām netiek autobusā. Mēs neuzskatām normāli, kad māmiņa ar bērnu ratiem nevar kaut kur aizbraukt savās darīšanās. Tas nav normāli. Tā ir ārkārtas situācija. Tas ir pazemojoši priekš Ogres novada iedzīvotājiem. Un mēs lūdzam to pārtraukt. Pēc Ogres novada domes deputātu pieprasījuma izsludināt ārkārtas situāciju Ogres novadā, ministru prezidents Krišjāns Kariņš uzdevis Satiksmes ministrijai izvērtēt iesaistīto institūciju un amatpersonu atbildību par sabiedriskā transporta pakalpojumu nenodrošināšanu Ogres novada iedzīvotājiem. Tāpat Kariņš uzdevis ministrijai steidzami risināt minēto situāciju. Mums ir tomēr liels lūgums ministru kabinetam pieņemt
attiecīgi mērs un palīdzēt tūkstošiem iedzīvotājiem vienkārši īstenot savas likumiskās tiesības.